Lai popularizētu senioru dejas, biedrība Latvijas senioru deju apvienība jau 4. Gadu organizē izglītojušus kursus dažādos Latvijas lauku reģionos. Kursi paredzēti esošajiem un topošiem deju kolektīvu vadītājiem. Šoreiz kursi notika Madonas novada Degunniekos, kur 3 dienu garumā jaunas dejot prasmes apgūt 12 deju kolektīvu vadītāju no dažādiem Latvijas reģioniem. Šie kursi ir tieši ievada kursi, lai interesentiem, kuri vēlas zināt, ko viņi dejo, vai arī turpmāk vēlas uzsākt mācīties par senioru deju kopu vadītājiem, radītu priekšstatu par to, cik šie kursi ir nozīmīgi gan senioriem no iespējām komunicēt, gan saglabāt savu garīgo, emocionālo un arī fizisko veselību un, protams, jaunās dejas. Vecāka gadu gājuma iedzīvotājiem dalība senioru deju kolektīvos dod iespēju izraudzīties no vientuļās ikdienas rūpēm, satikt jaunus draugus, iemācīties ko jaunu un labi pavadīt laiku. Lieta tāda, ka laukos sievietēm gribas iziet no mājas ārā. Vīrieši, vai nu mums ir viņi, kas nekur neiet, nekur negrib piedalīties, vai arī grib vienkārši pasēdēt skatītājos, paskatīties. Vai otrs, vecākām kundzēm arī nav vairs to vīru. Un viņas, grib viņas iziet no mājas ārā, grib satikties ar draudzenēm, grib uzdejot, pēc tam pasēdēt pie tējas ar cepumiem, kaut ko parunāties. Ne tā vienkārši viņām ir, nav jāsēž mājās un jādomā sliktas domas. Dalībnieki ir pateicīgi par iespēju piedalīties deju kursos. Tie ir devuši iespēju satikt jaunus draugus, iemācīties jaunas zināšanas un prasmes. Mūsu pagastā seniori aktīvi spēlē teātri, dzied folkloras kopā, bet viņi arī grib dejot. Senioru dejas, un tāpēc tas bija stimuls atbraukt uz šiem kursiem iemācīties un tad tālāk uzsākt šo kustību mūsu novadā. Padancots ir Vaidavā un Valmierā. Paliek gadi vecāki, ja pats paliek vecāks, Vaidavā pa laiku parādījās tāds senioru dejas. Aizrautā dejošana, vadītāji saka, pat jāmet viņai miers vaigot jaunu vietā, Mēģināšu, kas būs, redzēsim, kas sanāks. Latvijas senioru deju apvienība dibināta 2006. Gadā un ir vienīgā dalība valsts ne tikai no Baltijas, bet arī Austruma Eiropas. Senioru deju kustība ir aktīva 13 Eiropas valstīs, kā arī Brazīlijā.